Tātad ūdenim viņam jābūt tādam, kas šķīdina visu to, ko mēs esam apēduši, vai visu to, ko mēs esam izdzēruši. Un šķīdinātājs viņš var būt tikai tad, kad viņš ir tīrs un bioloģiski pieejams. Jo viss, kas ir, es tagad ļoti daudz cilvēki ir aizraujušies ar citronu ūdeni, ja, un dažādiem sodas ūdeņiem, ko vispār nedrīkst darīt, ja, jo viss, ja kaut kas papildus ūdenī ir izšķīdināts, tad tas jau ir, teiksim, barojošās vielas. Viņš vairs nav pats šķīdinātājs, jo viņā jau ir kaut kas pievienots, ko organismus uzņems. Bet mums vajag šķīdināt. Mums vajag šķīdinātāji pareizajā daudzumā, un tie ir mums, tātad ūdens ir jāizdara 30 ml uz vienu svara kilogramu dienā. Tātad katrs pats var aprēķināt savu, piemēram, man ir svars 34 kg, man ir jāizdara tātad kaut kur litrs un 700 gramu dienā, ja? Un tas arī ir jāievēro, jo ja jūs pat dzērāt kaut kādu ūdeni, ūdelētu, daudz, ja, mums ir cilvēki bijuši, kas nāk uz diagnostikas, izdara 3 litrus, bet viņam mēs uzliekam uz tiem gudrajiem svariem, ja, ķermeņa satura analizatoru un var redzēt, ka organismā katastrofāli trūkst ūdens, ja, ko cilvēks ir nesaprašanājuši, ka es dzēru 3 litrus dienā, kur ir mans ūdens, ja, tad ir ūdeņi, kas uzsūcās organismā, kas izskalo starpšūnu šķidrumu, kas izskalo šūnas, un ir ūdeņi, kas ir vispār šūnā, un starpšūnu šķidrumu neko tur nevar izdarīt, viņš kā nācis tā aizgājis, viņš neiztīrē ne neieres, ne aknis, neko. Ja? Un ja mēs sāksim ievērot šo te kaut vai vienu lietu, kad mēs dzeram tikai tukšā dūša, tikai tad, kad mums gribas ēst, tad, kad mēs neesam ēduši, tad, kad mēs neesam pāēduši, tad rezultāti mums ilgi sevi neliks gaidīt. Ko mēs izmantojam? Zinot to, ka dzīvi labi ūdeņi ir tikai Himalaju kalnos, Okinavas salā, kur ir maltie koraļi, kur tātad ūdens dek pa koraļu smiltīm, viņš ir dzīves bioloģiski pieejams. Ja? Kad viņš ir pie pāri savotiem šāds dzīves labs ūdens vispār Latvijā, ja? Tātad pie diviem bija, bet jo viņš ir jādzer tajā vietā un tajā brīdī, kad jūs viņu paņēmat. Vai arī mājas apstākļos tad, kad jūs viņu padiktavījāt. Un viņš ir jāizdara tāpēc arī dienas laikā, jo viņš ir dzīves. Ja? Un jo ātrāk jūs viņu pagatavot, jo mazāks laiks ir pagājis, jo viņš ir dzīvāks un viņš ir labāks organismā. Ja? Un zinot to, ka mēs to nekur nevaram dabūt, mums ir avots mājās. Mums ir tādas iespējas, mums ir korāla maiņa, tātad korāla minerālu kompozīcija. Rādīšu, tie ir tādi maisiņi, 10. Tie, kas zina, tie jau zina, priekš tiem es nestāstīšu, kas nezina tie. Ja, un kas šis te viens maisiņš ir domāts pusotram litra. Viņš 5 minūtes laikā padara ūdeni dzīvu, bioloģiski pieejamu. Virsmas spraigums ir zems, pH ir 8, aptuveni. Ja. Skatoties kādā koncentrācijā un kādā ūdenī jūs viņu ieliksiet. Un viņš arī palīdzēs izvadīt jums to, kas organismā ir sakrājums. Ja? Tātad, es te šobrīd gribu nodemonstrēt. Ir tāds oksidēšanās reducēšanās potenciāla mērs, ja? Kurš parāda, cik dzīvs vai cik miris ir kāds konkrēts šķidrums. Būtībā uzskatu, ka vislielākās problēmas cilvēkam rodas no tā, ka cilvēki sāk dzert mirušus dzērienus, mēst mirušas sēdījums, un viņi pamazām viņu veselības stāvokas dzīvās šūnas, viņas pakāpēs, ka arī nomirst. Viņas vairs nevar vairoties, ja? Viņas vairs nevar atjaunoties, jo mēs viņam nedodam tādu iespēju. Ja? Mēs visu darām to, ko nevajadzētu darīt, un pēc tam brīnamies par problēmām. Tā, mēs varam izmērīt šī ūdens oksidēšanās reducēšanās potenciālu. Šeit es esmu ielājusi parastu vertiņu virs ūdeni, no kudalas, ja? Es viņu ņemu kā pamatu, lai pagatavotu dzīvi ūdeni. Bet mēs interesi pēc vienkārši izmērīs, un cik tad ir oksidēšanās, reducēšanās potenciāls šādam te ūdenam. Ja? Tā, es nezinu, kaut kā tas spīd. Es nepateicu, kad dzīves ūdens ir negatīvi lādē. Ja? Teiksim, tajos pāris dzīvojos avotos, ko mēs Latvijā esam atklājusi aglona, tātad ieriķu dzirnavas, ja, kur manai draudzenai pieder arī koroļa klubu piekritēja. Ja, tur ūdens tikko ņemas no avota, viņš ir dzīvs un viņš ir negatīvi lādēts.
Tātad visas svaigas piestas sulas no tikko svaigiem augļiem, ja, nevis stāvējušiem, viņas arī ir nedaudz dzīves, tātad viņas, tas nozīmē, ka tas šķidrums, ja, kas ir dzīves, viņš dod enerģiju, viņš ir negatīvi lādens, un nevis atņem. Jo, ja mums nes ūdeni dzeram tādu, kurš visu laiku mums atņem enerģiju, tad ne par kādu veselību mēs nevaram runāt, jo organismas tērē milzīgi daudz resursu, lai viņu atdzīvinātu, lai kaut kā vispār no viņa dabūtu to, ko vajag. Ja? Tad parasti tas atmūža plus 112. Ko es tagad darīšu tālāk? Tā, lai kaut kā uzlikt, lai jūs redzat, kad es nemānos. Es ņemu šo pašu sākumu paralimaisiņu. Mēs iebēršu viņu šiem lieliem. Es viņu atplēsīšu vaļā, ja mēs lejam, teiksim, lielākā tilpumā, tad mēs viņu neplēšam vaļā, vienkārši man nav laika gaidīt, kamēr viņš iedarbosies, es viņu te iebēru. Ko mēs redzam? Ja. Tātad ūdens kļūs dzīves. Tas nozīmē, ka viņš mums sniegs enerģiju. Viņš atsevišķos gadījumos, ja mēs, teiksim, saaugstējamies, vai mums ir slikti, vai mums sāp galva, vai mums ir kaut kādas problēmas, ja? Sāpes vai kaut kā. Ja mēs viņu koncentrētāku iedzeram, ikdienā mēs pusotru litru, bet ja koncentrētāku mēs iedzeram, jo viņš strādā vairāk kā zāles. Viņam ļoti labs pH, un viņš mums ātri mums padarīs vesels. Viņš mums sniegs enerģiju, lai organizms pats var atjaunoties. Tātad mīnus 170, ja? Ja viņš būs pusotrā litrā, tad tā koncentrācijas, tas koncentrācija būs apmēram mīnus 50 litrā, ja? Tas dzīves, jo mazāks tilpums, jo lielāka dzīvība un lielāka minerāla koncentrācija. Tāpēc es gribu vēl parādīt, kāpēc mums ir vajadzīgs dzīves ūdens ar šādu, teiksim, sastāvu, ko viņš vēl mums dara. Viņš organismā ūdenim ir jādarbojas kā šķīdinātājai. Tātad, kā tā ir viela, kas vispār kaut ko no organismu izved. Viņam liekais svars, viņš ir, protams, mēs to paši esam apēduši. Ja kas tas ir? Tas ir sakrājies, to mēs esam kaut kādā bojuši iekšā. Ja? Lai vispār no organismu ikdienā izvadītos kaut kas ārā, uzsūktos uzturvielas, darbotos nieres, darbotos aknes, darbotos žults un tā tālāk un tā tālāk. Mums ir jādzer ūdens. Cita ceļa vispār nav un jādzer tīrs bioloģiski pieejams ūdens. Tādēļ, ka cits ūdens viņš mums nepiedīst tās funkcijas. Tad es ņemu vienkārši parastu ūdeni, iepilinu jodu. Ja. Tas mums būs toksiskais, nu, parādīs to toksisko piesārņojumu, ko mēs katru dienu apēdam. Gribi, negribi, ja? Savādāk mums ir jādzīvos, nezinu, kur dziļos laukos, un to tur nevar izvairīties no problēmām, jo blakus esošajos laukos mēdz miglot, un tad tu vienkārši jau jūti to ķīmiju, ja? Šobrīd ir tā situācija tāda, kāda viņa ir. Tā, tas mums ir jauts. Mēs paņemam uztaisīto šo te mūsu ūdeni. Ja. Ai, sākumā varbūt parādīšu, kas notiek, ja ielē parastu ūdeni. Zaķumožu tuliņu, vienu mirkli. Tā, tad mēs ielējam parastu zaķumožu ūdeni šiem toksiskajiem piesārņojumiem klāt. Ja. Tātad nekas nemainījās, mazliet pamainījās koncentrācija, bet būtībā viss tas pats. Ja. Tā, ka mēs pieliejam korāļu ūdeni, ja. Viņš savāc šos toksiskos vielas, sastaista un izveda no organismu. Un tas arī ir viņa galvenais uzdevums, arī viens no uzdevumiem. Jo viņš ir 200 reizes spēcīgāks kā aktīvā ogle. Un pat, ja mēs kaut ko esam ne tādu apēduši, vai mēs gribam sākt šķīdināt savus taukus, ja? Jo tauki ir skābi un viņi šķīst tikai sārmā. Sārmenā bioloģiski pieejamā ūdenī. Tad mums pirmais un galvenais tā tad ir ūdens. Un šāds ūdens palīdzēs ikdienā atbrīvoties no tā, ko mēs esam apēduši no ūdenī šķīstošiem toksīniem. Ja? Un plusā viņš mums dos enerģiju un 70 mikromakroelementus un kalciju jonu formu. Tas ir pirmais produkts.